Putnu gripa, kas plaši plosās Rietumeiropā postus, sauvaļas putnu vidū nesus arī Latvijā. Daugavpilī masveidā bojā gājuši lielie ķīri. Šodien pārtiks un veterinārās dienas saņēma analīžu rezultātus, un jā, putni ir miruši gripas vīrusa dēļ. Parku, kur atrast mirušie putni, pašvaldības policija norobežo, un iedzīvotāji tiek aicināti tam netuvoties. Stāsta Dinija Jemeļjānova. Esplanādes apkaime, tostarp parks ar tīki, Daugavpilī atrodas blakus Daugavai, otrpus upes dambim. Purvainajā teritorijā vakar atrasti vairāki simti bojā gājušu putnu. Tie ir kājām līdzīgie lielie ķīri. Šodien analīzes apstiprinājušas bažas, tie slimojuši ar putnu gripu. No salīdzinājumā ar citiem gadījumiem, kur bija varbūt viens vai divi vai trīs putni, un šeit ir vairāk nekā 500 nobeigušies putni konstatēt vakar. Tā kā, un mēs paredzam, ka arī šī situācija vēl nav beigusies. Kopumā šajā apkārtnē mīt ap 2000 lielo ķīru, lēž Daugavpils universitātes pētnieks. Atlidoja lielie ķīri, un es reiz pievērsu uzmanību, ka viņi ir ļoti maz. Viņi smagi skarti ziemošanas vietās Itālijā, Beļģijā, Francijā, Nīderlandē, par ko tur bija ļoti daudz putni gājuši bojā. Parkā šogad uzsākta purva takas izveide, un pētnieks pieļauj, ka tādēļ ķīri turējušies vairāk vienkopus, un tāpēc slimība skārusi tik lielu putnu skaitu. Pašlaik pašvaldības policija nodarbojas ar perimetra ierobežošanu, gan vakardien, gan arī šodien nodarbojas ar pašu bojā gājušo putnu savākšanu un ar attiecīgiem utilizācijas pasākumiem. Vienlaicīgi mēs izplatījām publiskus paziņojumus sabiedrībai. Iedzīvotāji tiek mudināti putnus neiztikt. Slimību profilakses un kontrolas centrā uzsver, ka cilvēki ar putnu gripu slimo reti, tikai pēc ilgstoša kontakta ar tiem. Ja nu tomēr tāds bijis, jāizolējas. Daudz lielāka iespējamība gan ir saslimt citiem putniem, tostarp mājputniem. To turētāji Daugavpils pusē ir noraizējušies. Paši sevi sargājam, kā varam. Tanī pašā laikā visapkārt ir ļoti daudz mazu saimniecību, tā teiksim, kas nu, tur, tā teiksim, savām vajadzībām nelielus daudzumus, un kuri nereikinās ar liegumu nelaist mājputnus ārā. Viss tas ganās pagalmos, un, diemžēl, dienesti nekā uz to nereaģē. Līdz 15. maijam, kas lēsts kā putnu migrācijas sezonas noslēgums, spēkā ir stingrāki mājputnu turēšanas biodrošības pasākumi. Ja situācija Daugavpilī pasliktināsies, pārtikas un veterinārais dienests var lemt arī par to piemērošanas termiņa pagarināšanu. Dinija Jemeļjānova, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.